Labvakar, Adamovičs kungs. Pirmkārt, jā, šeit mēs redzam Ukrainas karti, sarkanās teritorijas, joprojām Krievijas okupētas, zaļās ir tās, kuras Kīvai izdevies atbrīvot. Sakiet lūdzu, kur šobrīd varbūt situācija frontē ir smagākā, kāda ir pa visu perimetru, kur koncentrēta Krievijas, kur Ukrainas spēki? Labvakar. Dotajā brīdī vislielākais smaguma punkts atrodas Donbass reģionā, un tas ir Bahmutas virziens, respektīvi tā ir Bahmuta, un dotajā brīdī notiek uzbrukumi pilsētai. Vāgner grupējums ir pietuvojies pie pilsētas un ir ziņas atklātajos avotos, kad pie pilsētas teritorijas, tai skaitā industriālais rajons pie Bahmutas, ir tā kā Krievijas spēku kontrolē. Es šeit vilktu paralēles ar pagājušo gadu, līdzīgi kā tas notika Severodoņeckā un Lisičanskā, respektīvi Ukraiņu spēku patreizējā taktika dotajā brīdī ir maksimāli novājināt Krievijas spēkus. Un, kā mēs jau redzējām no atklātajiem avotiem, Solidarā Krievijas spēki cieta ļoti katastrofāls, teikšu, zaudējums, un Ukrainas spēki izdarīja tas, kas viņiem bija jāizdara, viņi maksimāli novājināja, un tagad līdzīgs scenārijs iespējams Bahmutā. Proti Solidarā, kaut Krievijai Solidar izdevās ieņemt virs Bahmutas, tomēr tas bija ar ļoti milzīgiem zaudējumiem, un Ukraina šajā ziņā panāca savu. Ukrainas spēki nevarēja atļauties ciest tik milzīgus zaudējumus, un tā zeme uz doto brīdi nav tik vērta, lai izniekot savus karavīrus. Jā, taču Bahmutā vēl tiks aizstāvā. Es domāju, ka būs līdzīgs scenārijs, un tā pilsēta varētu būt agri vai vēl nonākt Krievijas spēku kontrolē. Bet gribētu mierināt skatītājs ar to, ka iegūstot Bahmutu, tas ir tikai taktisks panākums, tas visā operācijas gaitu, tas neietekmē, un tas tikai kaut kādā mērā, teiksim tā, uzsākoties aktīvai karadarbībai, Krievijai varētu būt par labu kaut kāda starta pozīcija, bet operācija kopumā un Ukraiņu spēkus tas neietekmēs. Situācija pārējos frontes sektoros? Ja mēs runājam par pārējiem, vispār kopumā es šo fronti iedalītu četros sektoros, Hersonas sektors, būtībā tur kopš Krievijas spēki pametuši, atkāpušies Ukrainas spēku rezultātā, tur būtisks izmaiņas nav, notiek artilērijas apšaudes, kā viena puse, tā otra puse, tikai atšķirībā no Ukrainas Krievija ar artilērijas uzbrukumiem pa civilo infrastruktūru uzbruk. Un dotajā frontes sektorā tur Krievi atkāpjoties uzspridzināja visas iespējas šķērsot Dņepru, līdz ar to neviena, ne otra puse, viņai nav iespējas, teiksim, veikt uzbrukumu darbības. Zaporižas sektors. Šis ir tas sektors, kuru Dņepras kreiso krastu kontrolē arī Ukrainas spēki. Tur notiek taktiska līmeņa uzbrukuma no Krievijas puses ar mērķi uzzināt, kādas un kur ir nocietinājuma punkti Ukrainas spēkiem. Iztaustīt. Un Krievijas spēki arī apzinās, ka tas ir viens no iespējamiem Ukraiņu pretuzbrukuma virzieniem. Un Meljetopolas rajons, viss tas rajons, viņš ir pamatīgas fortifikācijas šķēršļi un viņš ir arī mīnēts. Un saprot, arī citos frontes sektoros tiek veidotas fortifikācijas no Krievijas puses arī Luhanskas apgabalā un Donetskas apgabalā austrumos. Tieši tā, bet šeit ir tāds viens moments, kad atšķirībā no pārējiem Zaporižas, tas ir vienīgais sektors, kurā Ukraiņas spēki var pārcelties uz Dņepras kreiso krastu. Šobrīd svarīgs jautājums ir bruņojuma piegādes Ukrainai. Tā kā izskan ziņas, ka Krievija gatavojas jaunai masīvai ofensīvai, tanki rietumi ir apsolījuši, Vācija ir apsolījusi un devis atļauju sūtīt Leopard tankus, tāpat arī amerikāņi Abramsi, tāpat arī britu Challengeri. Kāpēc tik ļoti vajadzīgi Ukrainai pat laban un tieši tagad? Pirmkārt jau tāpēc, kad zaudējumi ir arī Ukrainas pusē, diemžēl. Diemžēl arī viņi savus tankus ir zaudējuši un arī tos tankus, kurus viņiem ir devuši sabiedrotie. Acīm redzot, pienācis tas brīdis un visi priekšnosacījumi un nav es tie krājumi, ko dot, lai sāktu dot rietumu bruņojumu. Un šeit, ja mēs paskatāmies uz amerikāņu Abrams vai tie britu Leopardi, viņi pietiekoši labi sevi pierādījuši Irākas kara kampaņā un Persijas kara laikā, tad, kad viņi bija karoja ar
Irākas T-72. Tā vajadzība tāds brutāls spēks tātad šobrīd Ukrainai būtu, lai stātos pretim. Šeit es uzsvērtu to, ka rietumu kvalitāte tehnoloģijas pret kvantitāti un arī personāla aizsardzības. Rietumu tanki ir vairāk aizsargāti un līdz ar to tas var iedrošināt arī Ukraiņas karavīriem papildus motivāciju, ka viņi tanī tankā jūtās aizsargātāki un līdz ar to uzbrukumi var būt veiksmīgāki. Paldies jums, Adamovičs kungs, par šo analīzi šovakar. Gaidīsim jūs atkal. Prieks palīdzēt.